Re! Viss ēters ir te! Rihards Putāns, Rīgas 64. Vidusskolas skolnieks, kurš izveidojis skolēnu mācību uzņēmumu, radot jaunu interneta platformu tiem, kuriem patīk gatavot ēst, kā arī bārmeņiem. Pirmā skolēnu mācību uzņēmuma ideja galīgi izgāzās, sapratām, ka negribam viņu turpināt, un mums bija dots termiņš aptuveni 3 dienas, lai izdomātu jaunu inovatīvu tehnoloģisku ideju. Un izdomājām veidot platformu, kurā jebkurš cilvēks varētu pieteikties par personīgo pavāru vai bārmeni, piestrādāt tādā veidā, un tad viņu varētu fiziski nolīgt uz mājām atbraukt, pagatavot ēst, tur uztaisīt kādas kokteļas un tā tālāk. Tikmēr Amanta Matisona un Diāna Peinberga no Ikšķils vidusskolas izveidojuši prototipu kaut kam tādam, kas nākotnē noderēs skatuves māksliniekiem. Mēs ražojam apsildāmas mātes skatuves māksliniekiem, lai viņiem augstā laikā uzstājoties nesalst rokas. Un šī ideja radās man kā lielai kora entuziastai pēc mēģinājuma, kurā es konstatēju, ka gan man, gan apkārt esošiem kora biedriem bija ļoti nosalušas rokas. Un tad, kā joks, radās šī ideja par siltām mapēm, tad ņemot talkā manas kolēģus, skolotājus un šo programmu inovāciju, tad radās arī gatavs prototips. Radīt šādus prototipus ir iespējams, jo gan Rihards, gan Amanta ir iesaistījušies izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija īpašā skolēnu mācību uzņēmuma programmā, kas paredzēta inovāciju radīšanai. Inovācija izglītības platforma ļauj skolēniem apgūt padziļinātas zināšanas biznesa mentoru un starptautiski atzītu ekspertu vadībā. Jāpiesakās jau ir ar ideju un komandu, kuri ir gatavi investēt savu laiku un enerģiju prototipu izveidē. Un pieteikšanās ir līdz 3. novembrim. Prototips, protams, var būt dārgs, un viņš ir dārgs. Un šīs programmas ietvaros arī mēs skatāmies to progresu, jo viena lieta, ko mēs redzam uz papīra vai ko viņi spēj noprezentēt, otra ir lieta, kad mēs redzam to viņu vēlmi attīstīt to produktu līdz prototipam, un tad tos, kuros mēs saskatām to lielāko izaugsmi, mēs cita bazāra laikā apbalvojam ar naudas balvām. Lai viņi šīs te naudas balvas, mēs viņus saucam par stipendijām, kuras var investēt šī te prototipa izveidē. Savu ideju var pieteikt tik viens skolēnu mācību uzņēmums. Pērn šādā veidā izveidoja tādu produktu kā lidojošu telefonu lādētāji un Braila raksta tāfeles ar skaņu alfabēta apguvēji. Skolas vecums ir īstais brīdis, kad attīstīt radošu un iespējams pārdrošas idejas, par kurām nav iedomājies vēl neviens pieaugušais. Pagājušajā gadā mēs redzējām, ka meitenes mācās, kā lodēt, kā savienot vadus, lai izveidotu produktu. Un jā, to viņi dara kopā ar mentoriem. Tikmēr Rihārds un Amants iegūtā pieredze veidot jaunas produktus un vadot savus uzņēmumus ir būtiski ietekmējusi nākotnes dzīves plānus. Pirms tam man bija plānā nākotni saistīta ar pilnīgi citu sfēru, taču pēc dalības programmā es pārdomāju visu savu nākotni un esmu nolēmusi, ka es nākotni saistīšu ar uzņēmējdarbību. Vēlot veiksmi un radošas idejas, Uldis Birziņš, Igors Stāts, Latvijas Televīzija.